Pagājušajā raidījumā mums bija aizraujošs ceļojums modes vēsturē, tad šajā raidījumā ceļosim ēšanu tradīciju vēsturē. 12 rakstnieku receptes Gundegas Repšes rakstnieku pavārgrāmatā. Vija, kā tu vērtēji šo grāmatu kontekstā ar citām līdz šim apgādes zvaigznes ABC izdotajām dzīvītē tevis komentētajām grāmatām par ēšanu, ja varētu teikt ar atziņu, kā ēdīs tā dzīvos? Interesanti, jā. Kad rakstnieki sāk gatavot ēst un to romantizēt un aprakstīt, man līdz šim bija licies, ka tāda garīga bagātība ir saistīta ar tādu ēšanas pieticību. Bet no acīm redzot, laika mainās un ir tapusi šāda interesanta pavārgrāmata. Uz to tavu jautājumu par to, ka cilvēks ir tas, ko viņš ēd, Lelde Stumbre, piemēram, saka, ak, Dievs, nē, taču cilvēks ir tas, ko viņš domā. Bet man gribētos tomēr Leldē Stumbrē nepiekrist. Nulikā mums ir iznākusi jauna grāmata, ko ir sarakstījis Doris Švīkuli, saucās 210 lētas un viegli sagatavojums zaļbarības recepts. Un šeit šī ļoti slavenā Latvijas laika autora saka tā, ka zaļbarība rada mums patīkamu sajūtu un paceļ mūsu cilvēcisko apziņu, dod gribu arī būt skaistam un lielam, tas ir cilvēcīgam. Tātad 30. gados jau latvieši autori cilvēcīgumu un personību saistīja ar zaļbarību. Interesanti arī, ka zvaigznē top makrobiotikas bībele. Un tur šīs makrobiotikas guru jo sava saka, ka no ēšanas ir atkarīgs tas, vai cilvēks ir priecīgs, vai viņš ir godprātīgs, vai viņš ir mierīgs. Un austrumos cilvēki ir līdzsvarotāki. Es gribētu teikt, ka no ēšanas tomēr ir atkarīgs tas, ko mēs domājam. Vai ir vēl kāda cita recepte, kas piedzīvos, tā varētu teikt, pirmizrāde tavā virtuvē? Es neesmu vēl pagatavojis nevienu no šajā grāmatā minētajām receptēm, bet es pilnīgi skaidri zinu, ka tiklīdz būs nopērkami svaigi, labi baklažāni, ne tie, kas te ziemā tiek ievesti, es noteikti izmēģināšu Laimas Muktu Pāvelis ieteiktos Kristus ģenerāļus, jo visur literatūrā saka, ka baklažānus ir jāapkaisa ar sālu, lai rūgtumiņš noiet. Laima saka, nē, rūgtumiņš vajadzīgs. Tātad tas ir izmēģinājums. Un otra lieta bija zanderei veģetārais plovs. Viņa bija devusi gan arī to ar gaļu variantu, bet veģetārais. Plovs ar burkāniem, sīpoliem un tur bija žāvēta augļa. Es to noteikti pamēģināšu. Es neesmu patiesībā tā pareizi nekad plovu vārījusi, ka nemaisa, nekustina. To es tagad izdarīšu. Man bija pārsteigums, ka Ikstene ir tik ļoti liela ēst gatavotāja. Arī Rukšāne mani pārsteidz. Jā, arī Dace Rukšāne mani pārsteidz ar savu skatījumu. Un daudzajām receptēm. Es arī uzzināju, kuri no rakstniekiem ir bijuši veģetārieši, un tādi vairāk nav. Tagadējās pavārgrāmatu lavīnas un ēšanas šovu bums ir vien rafinētas sekas 90. Neprātam, kad ļaudis pēc ceļojumiem mazāk stāstīja par cilvēkiem, ainavām, vidi un mākslu, bet dalījās iespaidos par ēdieniem. Izlasot šo temu rodās jautājumus, tad kāpēc tapa šī tava grāmata? Redz, man vienmēr vajag mēs drusciņi kaut kādu protestu, lai kaut kas taptu. Un šajā gadījumā varētu būt tā, ka viens no protestiem ir taisni pret to šovu bumu un pavārgrāmatām, jo šeit nav nekā snobis, ka te neviens negrasās būt baigais gārdēdis, tur kaut kāds tāds mietpilsonis īstenībā. Ja? Un pats pasaka, ka viņš visu māk un tu pat nezinu, kāpēc tev viņam jātic, ka viņš māk šeit. Nē, te ir drīzāk atgriešanās pie tādām īstām, vitālām vērtībām, vienlaikus ar tiem ēdieniem mēģinot noportretēt latviešu rakstniekus. Vieno grāmatas pamatvērtībām varētu būt tas, ka ir ieskats pa periodiem ēst gatavošanas vēsturē. Tu mini konkrētus autors, viņu darbus, viņu gleznes pat no 18. Gadsimta. Tad kāds ir tavs atzinums, ejot caur šim ēšanas ceļam līdz šodienai? Nu, galvenais tas, ka nabaga sūrais latvietis sāk baudīt dzīvi tikai tad, kad viņš tiek pie minimāliem līdzekļiem un iztikšanas. Un līdz tam vienkārši viņi tāpēc jau tur sēdēja, nesarunātamies pie tiem galdiem. Un vienkārši par tādu prieku, un tā jau būtu izvirtība, ka tas būtu kaut kāds hedonisms. Un tikai tad, jā, tā kā viņš daudz maz tiek brīvs, kad attīstās valsts dzīve,
pēc Latvijas nodibināšanās faktiski, tad viņš mācās tās baudas arī 90. Tāpēc pēc tā dzelzs priekškara bija šausmīgi smieklīgi. Kā viss pēkšņi pārvērtās, beigās gardēšos. Jā, un tad tur čāpstināja un dzīvdomīgi do, skatījās grieztos un kāds viss ir. Un, bet tas ir ļoti sirsnīgi, tas ir cilvēcīgi. Tu raksti, ka ēdiens nekad nav tik ēdiens. Kas vēl ir ēdiens tad? Tas, kā cilvēks gan pret to attiecās, gan vēl jau vairāk, kā viņš gatavo, kas viņam garšo. Nu, tur ir tāpat kā cilvēka gaita un rokraksts vai žesti. Tur nevar samānīties, ja tā, kad runā par kaut ko, vai tu tur par kantu vai zvaigžņoto debesi, tur var samānīties uz nebēdu. Bet tas, kādā veidā tu pieeji tādām pamatlietām, tik vienkāršām lietām, nu, tur tas izpauž tā cilvēka būtība, tā cilvēka stila. Kas ir visgaršīgākais vārds, ko jūs zināt? Man garšo vietvārdi. Nu, vietvārdi un hidronīmi. Tie, man liekas, ir valodas nu, visgaršīgākā sastāvdaļa. Un arī tādas sajūtas patiešām izraisa, kas varētu būt tuvas garšai. Es pat lasīju virājā savā izdevniecībā priekšā Edmundam Jansonam vienu tādu bērnu skaitā pantiņu. Kur, par 10 pirkstiņiem, kur katrs no tiem pirkstiņiem ir viena Latvijas vieta. Ja? Vienalga tur šķauna, šķēde, dūre, nu var sakot, dvieta, dunava, dignāja, nu tas jau vien ir. Es esmu laikam no tiem cilvēkiem, kas tomēr strikti turās pie tādiem, pie klasikas, pie latviskajiem ēdieniem. Pie tā, kas ir konzervatīvi tu esi. Nu jā, varētu tā, es esmu konzervatīvi. Man ļoti, man tiešām ļoti patīk ēst tomātus vasarā un marinētas gurķus ziemā. Vienīgais, ko es gatavoju, tas ir svāru cūku pupas ar visām pākstiem, ko es vasarā sezonas laikā un rudenī ēdu gandrīz ik trešo dienu. Un tad atkarībā, ja ir ar ciemiņiem vai kā, tad es gatavoju, tā kā grāmatā ir rakstīts, vai nu ar kūpinātu cauraudzīt, vai svaigu cauraudzīt, vai ar siļķīt, vai ar krējumu, vai ar citu ko. Kad dabūt to dzeltenos traupas sviestu, tā kā kluci tirgū, vai arī, kad dabūt to kūpošo buti pārlaust kaut kur rakciemā, vai kad izvelk no siltumnīcas pirmos tādus tomātus, kas ir karsti, vēl saulēs, saldes, kaut kā gribas, man liekas, ka karaliski ēdienas sanāk, ja tās sastāvdaļas ir dzīves pilnīgi, ja viņas, ja tās var sajust, sasmežot. Tad lasu Viktora Peļēvina pirmo un vienīgo, tikko iznākušo biogrāfiju, un tur viņa, teiksim, Maskavas 80. Gadu beigu, 10. Gadu sākumā sabiedrībā uzskatīja, ka ja cilvēks nespēja izskaidrot visu kosmosu uzbūvi ar sīpolu vai kartupeļu palīdzību, tad viņš praktiski nav cilvēks. Tā kā ēst gatavošana man diezgan radošs process, ka es tur mainu kaut ko visu tajās receptēs, kamēr taisu un kaut ko domāju un tur tad dažreiz dziedu. Tad tāds tomēr ir labāks, jo tad, kad tu bez tā garstāvokļa to dari un bez iedvesmas, tad ir tāda samačkāta garša, tās ēdienas neizskatās glīts un tur nav tās sirds iekšā. Kā galvenā šīs grāmatas roda autore un tiešām iegāvēja. Tad zinā, ka visus šos ēdienus, visu recepti tos nobaudījot rakstot grāmatu. Nu, var teikt, gandrīz, jā. Nu, daži tur sanāca, tur ir tādas retrospekcijas, kā Rines Zanders, Krievu bliņām. Tas ir sanāk jau bijis, un tā tas gluži nebija. Bet vēl ir, redzi, ārkārtīgi jauki, ka tu nekad nedabūti tik daudz labas vārdu dzirdēt, kur no saviem kolēģiem. Jā, jā. Vienkārši par ēstaisīšanu. Negaida, ka kādreiz kaut ko tev pateiks par grāmatu, teiksim, vai kā man patīk tev trešā nodaļa. Nekād! Bet par ēdienu tas ir tik vienmēr saka, un ir pat tāda, kas vienmēr saka, nu, vispār tev tomēr vajadzētu uz to ēstaisīšanu. Labāk nekā rakstīt. Mans brāls, teiksim, vienmēr saka, nu, kad tu vienreiz to kūku krogu attaisīs vaļā? Un tie visi tādi mājieni sirsnīgi. Tā viņš šeit, ka rakstnieki to vien dara, kā tagad sāk rakstīt receptes. Vai rakstnieki arī kaut ko citu sarakstīja? Jā, joprojām raksta grāmatas. Tu man liekas, ka tajā ēst gatavošanā viņi mēģina paslēpties no skarbās dzīves.
Bet joprojām raksta, un es jau rādīju šo Doras Švīkulis zaļbarības receptes, un man liekas, ka ir latviešu valodā jāatjauno vārds zaļbarība. Padomju laikos tas ir sabojāts ar to briesmīgo, smirdīgo zaļo putru, ko taisīja lopiņiem. Bet barība, kura ir zaļa un dzīva, ir zaļbarība. Dora Švīkula interesanti saka, ka pirmajā daļā, kas saucās kā un kas jāēd, lai nodrošinātu veselību, viņi ir apsolījusi lasītājiem vārītu augu un sakņu receptes. Bet viņi par nožēlošanu šo savu solījumu nevar pildīt, jo pienāk ļoti daudz pieprasījumu pēc jaunām zaļbarības receptēm. Tātad zaļbarība kā barība, kura nodrošina veselību. Dora Švīkula bija ļoti populāra naturopāte un arī vāca dažādus augus un ir iznākusi viņas grāmata Zāļu tejas, kas ir ļoti populāra Latvijā. Es varu arī tad turpināt par veselību. Un nu, pārmērīga un nepareiza ēšana, asu, treknu, ceptu, uzturvielu lietošana var radīt gastrītu. Nu, ko darīt? Kā ārstēties? Kāda ir diētas terapija? Kā var izmantot dūņas, vingrojumus un citas ārstnieciskas metodes? To var atrast šajā grāmatā. Nu, protams, arī saprast, kādi ir simptomi un kad ir jāgriežās pie ārsta. Bet otra arī interesanta grāmata, ir par disbakteriozi, kas ir ļoti moderna slimība. Tad ir locītava problēmas, kuņģa problēmas, diatēze, citas alerģiskas kaitas, ļoti bieži pie vainas ir disbakteriozi. Tātad disbalanss, kas ir izveidojies ķermeņa mikroflorā. Un šeit, šajā grāmatā, laba ārsta padomi, tiek lasītājs izglītots, kā novērst šo disbakteriozi, kā to atšķirt no citiem saslimšanas gadījumiem. Pavisam drīz jau sešgadnieki būs jāved uz skolu, un arī pirmskolas iestādēm ir ļoti rūpīgi jāstrādā, lai bērnu sagatavotu skolai, un tādēļ ir nākus klajā šī grāmata ceļā uz skolu. Tā ir domāta pirmskolas pedagogiem gan mācību programmas, gan viņu darba pienākumi. Tas viss ir nepieciešams, lai mūsu bērnus mācītu profesionāli audzinātāji. Un tad man ir grāmata, kas interesēs pamatā vīriešus, makšķerējam zivis. Šīs grāmatas autors, Stepons Pučinsks, ir jau pazīstams latviešu makšķerniekiem, jo ir pirms šīs grāmatas jau bijuši vairāk iepriekšējie laidieni. Šī grāmata ir pārstrādāta, papildināta, ir nākušas klāt jaunas zivju ķeršanas metodes, tas ir iespējams, kā arī dažādas viltības, gudrības. Es, piemēram, nezināju, ka zivis ir jāiet makšķerēt, noteikti aizsargtērpā un labāk ir sēdēt, jo zivis tad tevi neredz. Paliek mierīgāk. Nē, viņas redz līdz 70 cm augstumā to, kas atrodas krastā. Lūk, arī es esmu kaut ko šajā grāmatā jaunu uzzinājusi. Tad vēl romāni. Kolīnai Makalovai pirms kāda laika nāca klajā detektīvu romāns Rēks, kurā darbojās izmeklētājs ar tādu uzvārdu Delmonico. Un tagad ir nākusi klajā nākamā grāmata, kur kādā universitātes pilsētiņā maniaks uzbrūk sievietēm. Un atkal izmeklētājiem Delmonico ir darba pilnas rokas. Turklāt viņš strādā ne ar tādām metodēm kā šobrīd ar modernām, bet izmantojot savas dedukcijas spējas un agrākos, ļoti pamatīgos nozieguma atklāšanas paņēmiems. Jauniešiem pavisam nesen nāca klajā Nazis, ko neatlaist. Tā bija pirmā grāmata ciklā Haosa spēle. Un šo Haosa spēli mums ieteica izdot Baņuta Rubes. Viņa teica, tā ir grāmata, ko nevar nolikt malā. Es to lasīju, un tā bija lieliska. Mēs nopirkām tiesības, izdevām šo grāmatu, un tagad ir nākusi klajā nākamā Haosa spēles daļa. Jautājums un atbildi. Šīs grāmatas Haosa spēles triloģija, latviski ir iznākušas tikai pirmās divas, ir ieguvušas Gārdena balvu un vēl daudzus citus nozīmīgus apbalvojumus. Patriks Ness runā par tādām lietām, kā varu
tās īsto seju. Runā par ētikas jautājumiem. Protams, netrūks piedzīvojumu, dziļu pārdzīvojumu, mīlestības, ļoti intensīvas jūtu dzīves. Vēl gribās teikt tiem, kam ir patikušas bada spēles, nu šī grāmata noteikti būs īstā. Un atkārtoti nākušas klajā zem Toskānas saules, arī mikstajā sējumā, tātad lētāka, vieglāk paņemam līdzi ceļojumā. Tiem, kas nav lasījuši, tātad amerikāniete ierodas Toskānā, nopērk tur māju, un tad ir visas baudas kultūra, ēdiens, itāļu savdabība, nu, grāmata dvēselei un garīgam baudījumam. Un Silverērum, nuli kā ir iznākusi, Silverērum otrā daļa, kas stāsta par mēra laikiem Lietuvā. Un cilvēki interesējās par iespēju iegādāties arī pirmo grāmatu, kuri jau ir izpirkta, un mēs to izdevām atkal mīkstā sējumā, tātad lētāku, Silverērum, pirmā daļa Kristīna Sabaļauskaite, kura ir Lietuvā lasītākā autora un ir jau iegūsi daudzas balvas. Bet mazajiem, man šī grāmata tiešām silda sirdi. Beidzot, mēs to esam izdevuši ar to vāku, kādu es to atceros no savas bērnības. Buratino piedzīvojumi – Mārlīs un kaķēni. Grāmata ļoti jauki ilustrēta, un par ko tās stāsta. Mārlīs ir dzeltens kucens, izskatās pēc retrīvera, un braucot ar ģimeni izbraukumā, Mārlīs pamana ceļa malā kaķēnus. Viņš ir tas, kas šos kaķēnus atrod, un ģimene, mazais brālītis un māsiņa iegūst katrs pa kaķēnam. Ja kaķēni mazgājās un laiza sevi, viss ir labi, bet kad to dara Mārlīs siekalas šķīst, un viņš atkal ir slikts suns, un beigās Mārlīs ir ļoti nelaimīgs. Bet kā Mārlīs atkal kļuva par labu suni, kā ģimene saprata, ka Mārlīs ir labs, un kā viņš arī kļuva par lielu draugu šiem kaķēniem, uz kuriem viņš jau bija kļuvis greizsirdīgs, to lasiet šajā grāmatiņā. Paldies, Vija, par jaunumiem, bet tie, kur citīgi skatījās mūsu raidījumu, tiem ekspres konkurss. Nosauciet visus rakstniekus, kuru receptes ir Gundagas Repšes rakstnieku pavārgrāmatā. Mēs gaidām jūsu zvanus 25-418-418 un pirmajam pareizās atbildes autoram būs iespēja šo grāmatu iegūt savā īpašumā. Savukārt visiem citiem visu nākošu nedēļu, jebkura apgādes zvaigznā BC veikalā šī grāmata ir ar 15% atlaidi izmantojot šo iespēju. Bet tas vēl nav viss, mums ir kāda ļoti svarīga un patīkama informācija jums. Ja jūs gribat zināt un redzēt visas grāmatas, par kurām esam runājuši raidījumā Dzīvīte no 2009. Gada, kā arī citus raidījumus par citām tēmām, jūs tos viegli varat atrast mūsu meklētājā, mūsu mājaslapā dzīvīte.lv. Paldies, ka skatījāties, mēs tiekamies pēc nedēļas, ka būs jaunas grāmatas, jauni piedzīvojumi. Atā!